Re, viss ēters ir te! Šonadēļ beidzas Madonas novada izglītības iestāžu tīkla attīstības plāna pirmās redakcijas sabiedriskā apspriešana. Madonā notikušas sapulces ar skolu kolektīviem, bērnu vecākiem, aizvadīta rezultējošā sanāksme, kurā varēja piedalīties ik viens. Par to, cik auglīga bija šī tikšanās un vairākas kompromisu jautājumos, kas satrauc Madonas novada iedzīvotājs plašāk Vidzemes televīzija. No argumentētiem skaidrojumiem līdz personīgiem apvainojumiem. Tā varētu raksturot vakar Madonā notikušo sabiedriskās apspriešanas sapulci par izglītības reformu Madonas novadā. Lai arī plānotās pārmaiņas skar visu novadu, diskusija lielākoties tika koncentrēta uz jautājumiem, kas attiecas uz Madonas pilsētas skolu apvienošanu. Trūkst diskusijas skolu starpā un tiek pasniegts tikai šis te tiešais modelis, ko mēs visi sabiedrība redzam. Viens no centrālajiem argumentiem izglītības reformas nepieciešamība ir demogrāfiskā situācija novadā. Vidusskola posmā nākotnē skatoties līdz 2023. Gadam, mums uz trim vidējās mācību izglītības iestādēm Madonas pilsētā un vienu vidusskolu Ļaudonā mums ir 5 klašu komplekti. Saskaņā ar attīstības plānu Madonas valsts ģimnāzija pāriet uz ēkām, kur šobrīd atrodas Madonas otrā vidusskola. Savukārt abas pilsētas vidusskolas tiek apvienotas vienā mācību iestādē. Es saskatu, ka tas ir loģiski, ka tā jādara, bet nu, tas ir vairāk jālēm pašām Madonas skolām un tieši, ka arī pašvaldībai, kura ir atbildīga kā dibinātājs. Izglītības kvalitāti nosaka nevien pedagogu kompetence, bet arī materiāla tehniskais nodrošinājums un mācību vide. Tādēļ uzsvērta tiek iespējama Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējuma piesaiste. Lai turpinātu šo kvalitatīvu attīstību, ir jāsakārto sistēmu. Un, lai sakārtot sistēmu, bez daudz tas nav iespējams. Pret skolu apvienošanu kā vienīgo iespēju viskrasāk iebilst Madonas otrā vidusskola, pieprasot izstrādāt vēl citus optimizācijas plāna variantus. Mēs esam gatavi strādāt pie vairākiem, mēs esam gatavi iet pie galda ar viņiem kopīgie, ja? Un arī varbūt meklēt to variantu, ja viņiem vajag to reformu. Jo ilgāk nepieņems lēmumu, jo emocija būs arvien vairāk. 3 stundas ilgajā sanāksmē piedalījās ap 100 dalībnieku. Lēmums par izglītības attīstības plānu tālāku virzību tiks pieņemts 31. Marta domes sēdē. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.